Viens no rādītājiem, kurā Latvija stabili turas Eiropas Savienības valstu augšgalā, ir ienākumu nevienlīdzība. Tas nozīmē, ka pie mums ir izteikti polarizēta sabiedrība starp labāk un sliktāk atalgotajiem. Diskusija par šo atsākusies līdz ar budžeta veidošanu. Un interesanti, ka bieži pretējās pozīcijās esošās arotbiedrības un uzņēmēji sākuši runāt vienā balsī, lai valdība neieviestu Finanšu ministrijas sagatavoto piedāvājumu nevienlīdzības mazināšanai. Tematu pētījumā Matīs Arnicāns. Mazināt ienākumu nevienlīdzību valdošās partijas apņēmās veidojot valdību. Politiķiem tas uzliek pienākumu izdomāt, kā vairāk iekasēt no turīgajiem un vairāk uz rokas atstāt zemāk atalgotajiem. Finanšu ministrija pirms mēneša apspriešana izlika savu piedāvājumu – diferencēt ar nodokli neapliekamo ieņēmumu daļu. Ienākumu nodokli pašlaik nepiemēro pirmajiem 75 eiro, ko cilvēks saņem algā. Finanšu ministrija piedāvā šo ar nodokli neaplikto daļu palielināt vairāk nekā divas reizes zemāk atalgotajiem turpmāko 5 gadu laikā. Un priekšlikums ir to darīt uz lielo algu saņēmēju rēķinu. Tas nozīmē no algām virs 1500 eiro turpmāk iekasēt visus nodokļus. Tas nozīmē, ka lielu algu saņēmēju uz rokas saņemt mazāk, bet, piemēram, 500 eiro pelnītājs ik mēnesi papildus iegūtu ap 20 eiro. Finanšu ministrijai patīk, ka šis pasākums vismaz pirmos 3 gadus budžetā neprasīs papildu naudu. Iecerts lielākais trūkums ir tas, ka nodokli neapliekamā daļa katru gadu tiks samazināta visiem, bet mazāku algu saņēmēji varēs atgūt vairāk, nākamajā gadā iesniedzot deklarācijas. Deklarācijas vajadzīgas, lai sasummētu visus strādājošo ienākumus. Šāda kārtība pieļauj, ka nezinātāji vai tie, kas nevar daudz atprasīt, deklarācijas nesniegs. Noteikti sistēma nav veidota ar mērķi iegūt budžetā papildus naudu no tā, ka kāds viņu paprasīs. Kā jau minēju, to deklarāciju var iesniegt arī ar nokavēšanos, tas nekas nebūs pazaudēts. Deklarāciju prasīšana no visiem strādājošajiem arotbiedrības un uzņēmēju biedrības izmantoja kā pretargumentu, lai šodien trīspusējās sadarbības padomē iecer noraidītu. Īpaši uzņēmējiem netīk, ka vairāk paņemot nodokļos no lielajām algām, valsts raidīšot signālu, ka vēlamas ir mazākas algas. Tika minēta arī aprēķina, ka neapliekamā minimuma celšanu daudz strādājošie nejutīs. Ja cilvēks ir viens pats un viņš saņem šo minimālu algu, jā, tad viņam tik tiešām ir ļoti liels šis, jūtams šis iegūmus, bet mēs redzam pēc pārējās jau kategorijas, kurām parādās šie bērni atvieglojumi par apgādību esošiem cilvēkiem, tur nebūtu tas tā nav. Arotbiedrības un uzņēmēji kā citus variants piedāvā lielākus atvieglojumus par apgādājumajiem, kas nebūtu nenozīmē palīdzību tikai zemāk atalgotajiem. Iespēja ir arī celt neapliekamo minimumu visiem, bet tas dārgi maksātu. Finanšu ministrijas alternatīva ir progresīvs ienākumu nodoklis, lielajām algām līdz pat 35%. Taču uzņēmēji tieši pretēji sagaida zemāku likmi. Uzņēmēji atgādina, ka likumā ir apsolīts samazināt iedzīvotā ienākumu nodokli no 23% uz 22%. No tā iegūtu strādājošie ar apgādājumajiem. Tā ir taisnība, taču naudas izteiksmē lielāka ieguvēja būtu cilvēki ar lielām algām. Piemēram, cilvēks ar diviem bērniem, kas saņem 1000 eiro algu, ik mēnesi ietaupītu aptuveni 5 eiro. Taču cilvēks, kurš saņem 500 eiro ar diviem bērniem, tikai 43 centus. Uz norādi, ka nodokļu samazināšana visiem nemazina plaisu starp lielo un mazo algu saņēmējiem, darbdevēja pārstāvi uzsver, lielo algu saņēmēji jau tā maksā lielākus nodokļus. Lielā alga jau ir iemaksājusi daudz, daudz vairāk nekā mazās algas saņēmējs. Tāpēc šis arī nosaka to, ka lielās algas arī vairāk arī maksā, ja mēs runājam par nevienlīdzību. Ministru prezidenta LTV raidījumā sastrēguma stunda bija nelokāma jautājumā par diferencētu neapliekamo minimumu. Es atvainojos, būs izmaiņas, ko protestē abas puses, bet es uzskatu, ka tas ir pareizi. Tas ir diferencēts neapliekamais minimums. Bet jau dienu vēlāk premjer pat pieļauj iespēju vispār atteikties no idejas, ja ekspertu darba grupas slēdziens būs negatīvs. Es nevaru pateikt, kā būs. Vai tas ies nodokļu paketē? Vai valdība būs lēmusi, ka mēs tomēr to uzturam, vai arī mēs kopā vienosimies ekspertu līmenī, ka tas varbūt koriģējams, vai arī vispār nav pielietojams. Nākamā valdības uzņēmēja un arotbiedrība tikšanās par nodokļiem paredzēta augustā.
Nevienlīdzības mazināšana ir iespējama arī ar tehniski daudz vienkāršākiem paņēmieniem. Progresīvā ienākuma nodokļa ieviešana, nekustamā īpašuma un kapitāla nodokļa celšana, taču pār izmaiņām tajos publiski runāts netiek.